runāsim par powerliftingu un disciplīnu. Tā kā man disciplīna ir izveidojusies arī pirms tam. Pēc iespējas labāk, bet fiziskos ķermenis to nevar izdarīt. Skatoties pagātnē, es esmu daudz augstā pakāpies tikai tā, ka es turpinājis vienu sporta veidu. Ikdienas ir nenormāls, traumas ir izveidojušas no kaut kā un vispār ir uz citu līmeni. To centies piespiest, jo tomēr ir tas, ka gribas arī nedaudz atpūsties. Tas ir kā izvēlēties grūtāko vienīgājumu pirmo. Pats vairāk nevar tieši tuvākiem nevienot to motivāciju, ka tomēr ne. Tā es nonācu, ka vajag tā turpināt. Tā ir tikai tādi ir sīvi. Ir gājis kā pa kalniem šo rindinājumu. Stay hard! Stay brutal! Sveicināti skatītāji! Šodien atkal beidzot esam izdomājuši uzsākt otro sēriju. Un mēs, Sporta klubu Dandī biedri, pats galvenais kluba organizators, runāsim par powerliftingu un disciplīnu. Tā pirmā lieta, ko mēs šodien atspriedīsim, ir powerliftings un kā izveidojās disciplīna. Pildot vingrinājumus. Sāksim ar tevi, Edgar, un pastāsti, kā ir izveidojusies tava disciplīna pildot uzdevums powerliftingā. Es teiktu tā, ka mana disciplīna ir izveidojusies jau arī pirms tam. Es arī svarcelšanā, bet powerliftingā trenējoties. Tika papildinājusies. Tomēr tev ir jāstrādā ar darbu svariem. Tu strādās lieliem svariem, jo tomēr rezultāts ir svarīgs. Vēlies pacelt pēc iespējas vairāk sacensībās. Un tā disciplīna ir tāda, ka ceļi jācenšās sevi pārlaust. Ļoti bieži, ļoti daudz ir tas, ka tu vēlies celt vairāk, celt pēc iespējas labāk, bet fiziskos ķermenis to nevar izdarīt. Tad ir tas, ka tu varbūt savu centies pārlaust, labāk pastrādā uz tehniku, centies labāk veikt kādu citu vingrinājumu, paņemt labāk kādu papildu vingrinājumu, jeb accessories klāt vismaz. Lai varētu turpmāk saku līdzēt, jo es teiktu tā, ka tā disciplīna vispār pēc būtības palīdz ļoti daudz arī pat dzīvē. Arī šeit es arī turpināt viņam teikto. Disciplīna ārpus zāles ir daudz svarīgāka nekā patišā zālē, jo skatoties uz to, kāda ir uzdevuma un cik smagi tie ir. Mēs saņemamies visu enerģiju, kas mums ir kaut vai no rīta pamosties un knapu un gulta izkāpt ārā. Tas turpmāk dzīvē palīdz atkal pārvarēt nākošos šķēršļus, kuri ir izveidojušies kaut kādā laika posmā. Un arī man ir tā, ka skatoties pagātnē, es esmu daudz augstāk pakāpies tikai ir tā, ka es turpinājis vienu sportu veidu cīnīties līdz galam. Kaut vai ir tāds dienas, kad tiešām negribas neko darīt, un tieši arī šodien. Es jau Edgaram sūdzējos vairāk kārtīgi, ka jūtos tā, kāds ar žogu izrauc. Par spītis atkal kārtībā, es saku tam visam, es turpināju izcīnīt šo treniņu, bet es saprotu to, ka vajadzēs laiks, lai atpūstos un arī. Ir jāpieņem tā sāpīgā diena, kad ir jāatpūšās tiešām. To es arī beidzot nākošanai izdarīšu. Bijuši tas sliktie momenti tagad tīpuši kopš decembrī. Rītiens ir nenormāls. Traumas ir izveidojušas no kaut kā, vispār ir uz citu līmeni, kad šķiet, ka tiešām izgūst kā pēdējā diena un viss. Ir jāceņemās, un tāpēc ir arī jādomā par disciplīnu. Disciplīna ir tāda, kad viņa iet vienmērīgi, nevis kā motivācija, kura uzkāp, augšāk. Un pēkšņi nokrīt lejā, un tad viss motivācijas vairs nav endās nedēļas, un tad atkal uzkāp. Disciplīna tā lēnām slīdz priekšu. Ir dienas, kad uziet augstāk, ir dienas, kad zemāk, bet turpinīt darīt iesākto un jebkur mērķi tā arī sasniegt. No tagad jau arī disciplīna ir tas, ka cenšos, domā, gatavoties pasaules čempionātā. Es sev centies piespiest, jo tomēr ir tas, ka gribas arī nedaudz atpūsties, varbūt, jo tagad arī strādāts bija diezgan daudz. No tieši no decembra 3 mēnešu pēc viena plāna sanāca diezgan labi. Ka rezultāts kļūst labāks, jūties labāks arī pats treniņos. Bet beigās tagad ir tā, ka jāsāk atkal no sākuma. Tas, ka vienkārši turpiņi cīnīties pēc plāna. Pēc pat tam decembrim, pat galvenajiem mačiem, ka patreiz tā disciplīna tieši tas, kas parāda to, ka baigi iet uz priekšu un
kas vēlos iet uz priekšu un parādīt to, kas beigās sanāks jūniju, ir beigās. Tas ir kā izvēlēties grūtāko vingrinājumu pirmo. Salīdzinājums dzīvē vienmēr ir vajadzīgs izvēlēties grūtāko sākumā un pēc tam pārēt uz mazajiem vieglajiem vingrinājumiem. Un rezultāts kāps augstāk, jo salīdzinot visu gadus, kā esam auguši pamazām uz augšu, tieši tas grūtājais posms ir tas, kur tu pārvar un izdari visu to, tad pēc tam paskaties, cik tālu tu esi jau bijis tajā laikā un cik tagad jau augstas uzkāpst. Tāpēc es vienmēr iesaku izvēlēties grūtāko ceļu un pēc tam tas grūtākais ceļš atrisinās ļoti daudz lietas. Un redzēsi arī īsto rezultātu. Rezultāts nav tas, kas mēnešu laikā parādīsies, jo ļoti daudzi ir tādi, kas grib sasniegt to rezultātu vienā īsā laika posmā. Un tad, kad viņi to nesasniedz, viņiem pēkšņi ir visi zūdi, visi motivācija, disciplina, vienalga kas, bet viņi kaut kur pazūd un visu, un tā arī atceramas. 10 gadi jau pagājuši un vēlns man nekā nav. Tāpēc vienmēr jādomā uz priekšu, ja gribat kaut ko sasniegt. Nākošais, ko ļoti bieži dzirdu, kāds cilvēks runā apkārt un tamlīdzīgi ir attiecības un tieši ģimenes dzīve. Man, piemēram, nav ģimenes dzīves, un es varētu stāstīt visādas pēkstiņas. Es teiktu kārt un tamlīdzīgi, un izvēlēt attiecīgo laiku, bet šeit lūk ir Edgars īstākais piemērs, kuram ir sava sporta zāle, savi mērķi, un arī viņš piedalās sacensībās un tajā laikā. Viņa mājās arī ir ģimene, mazs meitiņa, un viņš visu to spēja salikt kopā, turpināt cīņu. Bet vairāk to švārdu Edgaram, lai viņš izstāst, kāda ir šī cīņa, un kad tomēr atrodi laiku visam, var visu arī izdarīt. Tieši tā, pēc būtības ir tā, ka ja tev arī otra pusī, tur, piemēram, nezinu, draudzenes sieva vai kas, nespēj saprast tev sportā, tavus mērķus un to. Tad ir diezgan grūti. Tādā ziņā, es domāju, man ir paveicies, tāpēc, kad arī sieva tomēr sporto, viņa arī izmanto sporta zāli, arī priekš sevim. Pats papildus arī tas, ka, piemēram, arī mūsu mērķi arī sāk interesēties par to. Bet galvenais, jā, ir tas atbalsts, ko jūt, jo dažreiz arī ir bijis tā, ka nu, ir bijušas sarunas, ka varbūt tomēr vajag mest mieru. Trenēties vajag tieši braukt sacensībām, tādā līmenī trenēties. Bet no otras puses ir arī bijušas motivācijas tomēr, ka to saprot. Tu pats vairāk nevar, un tieši tuvākiem tev iedod to motivāciju, ka tomēr ne, ka tu tik tālāk esi nonācis, ka tev vajag tālāk turpināt. Tikai tas ir ļoti individuāli atšķirīgi arī pēc to, kā atbalsts tev citu. Bet es domāju, ka man pašam vēl paveicēt šajā ziņā. Jo es vienmēr filozofiski skatījos to, ka kārtīgam vīrietim vai kārtīgi sievu. Un ar to ir iespēja sasniegt daudz augstāks rezultāts nekā viens pats. Jo, kā Edgars stāsti, ir tie mirkļi. Tiešām es skatījos uz dzīvi caur rutīnu un domā. Nu, ir šis pēdējais punkts, kas nekas neiet uz priekšu, un šeit ir tā. Tas stimuls atkal turpināt un izvēlēt savu hobiju un celt to augstākā līmenī. Vienmēr gaidi to īsto vienīgo motivāciju, kur jau atcels vēl uz citu līmeni. Tāpēc arī, ja nav tā draudzene vai kas, tomēr ir savu Jim Rose. Yeah, buddy! Kurā atbalsta, kuriem arī tomēr ir savu zviedu. Tajā pašā motivācijā un disciplīnā, kas tev pavadu paņemis priekšu. Tieši tā. Jo galvenais arī šeit šis pats variants ir, ka ģimene ir kā komanda un arī tie draugi ir kā komanda, kas atbalsta tieši šajā, piemēram, zālē atnāk vēl cilvēku to pašu dara. Ja tu esi pilnīgi viens, tad ir diezgan bēdīgi, bet cīņi tāpat ar sev. Pārvari katru to mazo vājo momentu un tu redzi pēc tam, cik psiholoģis nopdarījis, tu esi jau pārliktīgs naudas sportlietis, ka tu vienkārši pacilās svars un viss kārtībā, ja tur vienmēr ir bijusi cīņā ar to enerģijas līmeni, ja nevienmēr tu jūties enerģisks un gatavs, es to līdz cīnīšos un viss būs. Un tev tur vajag ekstra džuris paņēt, lai viss pārvarētu pārsteigties. Vienmēr cīnies ar iekšējo mazo demo. Tāpat
tas arī pavisam nesam, mēs piedalījāmies sacensībās. Kas notika tieši gan tālu no mums Gulbenē, tur notika vesels trīs sacensības vienā. Bija Latvijas čempionāts spiešanā guļas jauniešiem, junioriem, kur arī ļoti daudz arī tieši sporta klubu Dandīs jaunieši startē. Un diezgan sekmīgi, es teikšu, diezgan veiksmīgi, jo tomēr bija gan pirmie mači, tad nopietnie Latvijas čempionāti viņiem. Gan arī, kur jau ir vairāk startējuši iepriekšējos gados, un kur arī var jūs redzēt, ka uzlabojuši savus rezultātus. Tad papildus bija arī Latvijas čempionāti senioriem. Protams, mums neviens seniors nav, mēs visi esam jaunieši un vīri, bet nu, vēl papildus gāja arī tas pats Gulbenes čempionāts spiešanā guļas kā papildus Latvijas kausa posms, kur arī piedalījos es un Raic. Es teiktu, mums diezgan solīdi gāja. Diezgan labi. Tad jau arī, varbūt par to smalkāk arī tieši spiešanā guļas, mēs varam tagad parunāt kā disciplīnu. Kas mums varbūt pašiem plus, mīnus, ar ko mēs cīnāmies tieši šajā disciplīnā. Tad jau šoreiz atkal, tagad skatoši Raic tieši labāk. Jā, es varu minēt. Vairāk mīnus nekā plus savā benču bez pieredzē, jo tas ir mans sliktākais vingrinājums. Man gāja ļoti labi gan pietupiem, gan arī deadlifts, bet benču presas man ļoti slikti gāja, jo atskatoties atpakaļ pusotru gadu, es ļoti cīnījos ar to, lai vispār iegūtu to impulsu, kas ir vajadzīgs, lai uzspiestu benču presu, un es nevarēju pārkāpt 140 kg robežu, un to 140 es varēju uzspiest varbūt divreiz gadā. Un bija tā, ka es pat 60 vai pat līdz pat 100 kg nevarēju manā uzspiest, jo manā vienās pusēs vairāk kontrolēt bija nekā otra, un tad es katru treniņu gāju. Taisīt menšpreši pašās beigās, lai es izjustu to impulsu, kā pacelt augšā. Ilgstoši es darīju visi sādas lietas, lai es redzētu, kā es pareizi iegujos, kā man kājas ir noliktas, kā es lāstīju, sasprīdzu un visu to, un es domāju, kā es to visu vēl salikšu kopā, lai man kaut kas sanāk. Un ilgstoši es darīju visi sādas lietas, lai es redzētu, kā es pareizi iegujos, kā man kājas ir noliktas, kā es lāstīju, sasprīdzu un visu to, un es domāju, kā es to visu vēl salikšu kopā, lai man kaut kas sanāk. Tad es tiešām jau kopš pagājušajā gada aprīlī bija tā mazliet pesimistis, to jau daudz visādas traumas guva un tamlīdzīgi, un tad es aizmirstu par benchpress, un es tikai nedomāju vispār par to. Decembris pienāca, Covid pienāca un izpārējies sekoja tam, un es domāju, ka viens es varu patupties nevaru, jo kāja viena ir traumēta atkal, un otra kāja ir cils traumēts. Pēkšņi man benchpress sāk sanākt. Katru reizi es zinu labāk un labāk, un tad Edgars man uzaicināja līdz uz sacensībām, kaut ko es negribēju, es domāju, aizbraukšu tīri pafilmēt, jo filmēšana man ļoti patīk, visu tā montēšana, jo varam pats arī paskatīties manā Instagram kanālā, kas būs šeit. Un piedalījos ar nekādu sajūtu, ka es gribu kaut ko darīt, jo tajā pašā dienā es slikti jūtos. Beigās kaut kādu vietu dabūju. Bija priecīgs par to, kad es arī būt noguļus tajā mirklī, un tāpat es varēju sasniegt to rekordu, ko es biju sasniegt. Protams, gribējās jau vairāk, bet es zinu, ka nākotnē varēšu vairāk, jo jūtīšos daudz enerģiskāks un atradīšu to mazo sīko posmu. Kādēļ es jūtos tik sliktais, es laiku jūtos tedgriem, un kā vienmēr mēģinās sanāk un pastāstīt, kāds bija rezultāts un kāds bija sajūts, ka gribētu tas nodīt vēl un mēģinu. Jā, tās rezultāts tātad sacensībos izspied 180 kg, kas sacensību rekords, zālē ir skriest mazliet vairāk. Arī, protams, trešajā piegājienā gāju vēl vairāk, bet tam arī. Jau aicināju pats uz viņu tā slikti, es arī jūtos slikti tieši. Tomēr tīri zalīts rezultāts, bet arī spiešana guļas tieši. Ir gājis kā pa kalniem uz šo vingrinājumu. Bet tomēr pārnākot no svarcelšanas, es spiedu visu laiku 130-135. Kas sanāk ir pēdējo, cik es jau esmu 36 gadus, pēdējos 6 gadu laikā no 135, ja esmu ticis jau līdz 185, var teikt. Nu, protams, arī svars ir plus 30 pašam gandrīz uz šo 6 gadu laikā. Vai 25 plus, ne, plus 25, es teiktu.
vairāk jau. Rezultāts spiešanā ir bijis tā, ka ir pārvarēts 140 km robežu, kā plecam traumu vai krūšu traumu nokrīs. Nokrīties lejā atkal. Mazliet tiec augstāk, kad izbeidz 160 km. Covid uznāk nokrīties lejā finālu treniņu. Tagad arī ne pēc Covid, pēc tam, kad atkal ir atsākums. Treniņi, mēs varējām trenēties visi. Arī trāpu gadu, var teikt, līdz 170 gandrīz jau bija aizsniedzies. Bija ieplīzis plecām un tieši saiti, kas bija tāda pēdējā nopietnā vismaz trauma plecām un priekš spiešanas kopš tā laika. Patreiz divu gadu laikā spiests ir daudz un ir strādāts tā, lai tagad jau vismaz. Patreiz vismaz izskatās, ka diezgan labi sanāk un tieši tas viens no indinājumiem, kas arī uzlaicis tagad ir augšā. Nu jā, runājot par šīm traumām, jo vienmēr ir iespēja kaut ko dabūt. Tādēļ es silti iesaku nekad netaisīt ego liftingu, prātī trenēties. Tīpaši tajās dienās es sajūtu, ka tiešām kaut kas sāp. Nepildīju to uzdevumu, kas ir jāizpīl līdz galam. Bet līdz tai robežai vajag vispār. Ja jūti robežu, ka kaut kas sāp, tad nevajag turpināt. Piemēram, Edgars arī ir izcīnījis tās traumas. Un rezultāts tam uzkāp augstāk. Arī es šīs traumas, kas man ir sadziedējuši līdz galam, un es zinu, ka mans rezultāts būs diezgan grandios labs. Tikai dažreiz žēl uzskatīties, kad, piemēram, arī bija dēļ sacensības, un tu zini, ka tu arī varētu diezgan labi turēt līdz visiem žēķiem, pat varbūt pārspēj cits. Un tu saproti, ka tu pat 150 nevar pacelt, jo kaut kas traucē. Tajā ķermenī un nekustās tā, ka gribētos, un tad ir tādā ļoti lielā sāpa sirdī, kad kaut kāda maza lietiņa tev nogriež ceļu. Tas pats atceros, ka Edgars kaut kad sanāk to pārālu, to lecu, saiti lecam, kad viņam arī uzreiz nokšļūk viss uz leju un emocijas bija zemē. Un tad ir tā lielākā cīņa, ka tu jūties, ka tu neko nevar izdarīt, tu nenormāli gribās. Tev asinīs ir tas, ka tev kaut ko gribās darīt, sportot. Tā ir mūsu visu dzīvi, ka gribās kaut ko sportot. Tas ir savu ceļš uz veselību dzīvesveidu. Tas nav veselīgs dzīvesveids, tikai tīrs, smags, svars cilvēks. Veselīgākajā ir atkal sadziedēt visu, kad tu saklīs. Arī atrast to pareizo veidu, kā enerģijas līmeni kontrolēt. Arī, protams, svaru, ka svaras jābūt kaut kādā robeža, ka nevar pārskriet pār kaut kam. Un vēl visi sādas mazas nianses ir elites lifteri, kas lifto, viņi tur vienmēr ir krūtāk. Viņi ideāli it kā jūtās. Neviens nav stāstījis, kā viņi paties jūtās. Tas vienmēr mums ir gribējies uzzināt. Bet mēs ļoti dalāmies ar tām sliktajām pieredzēm. Nekā ar to labu, jo labais ir tas, ko jūs parasti malā redzat, un domājat, un šis ir daudz cilvēks. Instagram stori. Instagram stori, un redz, vēl šitas džekas tā uzspiedz, vai tur ietupies, vai tam līdzīgi, bet neviens nestāsta par tā īstajām sāpēm, kuras rodās sportojot. Es domāju, tas ir pats svarīgākais, lai turpmāk jaunie, gan arī vecie entuziasti. Tad paskatījuši šo podcastu un redzēt, patiesi ir jāatrod vidusceļš tam sportajam, kad nevar trakot. Un rezultāts šeit nāk ar gadiem, nevis tikai ar mēnešiem. Tikai ir 6 gadu pagājuši, viņš ir jau uzkāpis kaut kādā līmenī. Man arī pašam jau šis sportveids ir kaut kādā 4 gadi apmēram. Četros gados es esmu diezgan daudz jau sasniedzis, bet pēdējais gads ir bijis tāds krituma kalns, ka viss iet uz leju, es kādreiz domāju, ka es varu viss izdarīt. Tur skriet, braukt ar riteni, entos kilometrus, iet uz cīņām un tam līdzīgi, bet beigās tu saproti, ka vēlēs iegūt kaut kādu rezultātu labāk un neiegūt nekādas traumas, tad viens sportveids ir tas, kā arī jāpieslēdzās vairāk, un tad skrīties nākotnē. Mēs jūtamies diezgan nogrieši, jo mums, kā jau vienmēr, pirms lielās runāšanas treniņš. Un arī šodien man pat no gūtni ir viens kā tā. Jā, mēs 3 stundu treniņš. Vēl, ko es gribēju minēt visā šī sarunā, vislielākā cīņa ir cīņa ar sevi un ar savu prātu, jo tas prāts ir tas, kurš izvēlēs izveidot kaut kādus šķēršļus. Šie šķēršļi nav vajadzīgi šajā
sporta veidā, gan arī, protams, dzīvē. Un vienmēr arī lielāko ties jūtamies ļoti noguruši pēc treniņa. Pat arī nākošajās dienās un vispār nav motivācijas, ne enerģijas, nekas nav, ko gribētu darīt. Tur ir tā disciplīna un cīņa ar sevi, lai tu varētu pārvarēt un kaut kā izkāpt no gultas un izdarīt atlikušās lietas. Šeit vienmēr ir jādomā uz priekšu, cik daudz tu iegūdi, lai pēc tam tu jūstos labāk un spētu pārvarēt. Piemēram, man ir tā, ka es jau entos mēneši jūs diezgan slikti salīdzinoši enerģijas līmenī, un es esmu sapratis, kad ir jāatrod. Tas iemesls, kāpēc tā ir, kāpēc es neatjaunājos un tamlīdzīgi to es drīzumā izdarīšu, un es domāju, ka redzēsiet manu atgriešanos. Jā. Labi, ja tomēr vēlaties kaut ko ieteikt, mums droši to dariet. Arī tāpat tēmas, par ko parunāt, piemēram, ka tēmas ir ļoti daudz. Gan šajā sporta vietā, gan vispār, par ko mēs varētu parunāt, padiskutēt kaut ko. Kad, ja kaut kas ir, hit us up, vai nu pašu personīgi kādam uzrakstēt uz video, kas būs. Droši arī varat rakstīt Instagramā vai arī YouTube komentāros. Mēs centīsimies atbildēt uz jautājumiem, kaut vien visticamāk tie jautājumi nebūs daudz, jo neesam vēl tīk slēni, lai mums būtu 100 jautājumi, bet mēs priecātos par jebkuru jautājumu, jo mūsu skatījums ir ļoti plašs, un es domāju, mēs spētu kopistiski atbildēt uz visām dēļ jautājumiem, un katram no mums ir savu pieredzi visā tādā, un es domāju, būtu interesanti uzzināt, ko citi vēlās. Nu, būs. Vai vienkārši mēs varam padiskutēt par to tēmu, kā mēs redzam to visu. Tieki mēs nākamajā video. Dzeram poši. Un tieki mēs jau nākamajā reizē. Stay hard. Stay brutal.